Sezonas atklāšanu gaidām oktobrī, bet septembra beigās uz kinoekrāniem nonāks režisores Ilzes Kungas Melgailes spēlfilma par nozīmīgo atmodas personību taisnības cīnītāju žurnālisti un politiķi Itu Kozakeviču, kura aizstāvēja vienotas Latvijas ideju. Tas nebūs dokumentāls stāsts filmā. Itai, tāpat kā citiem pārmaiņu laika zīmīgajiem cilvēkiem, ir mainīti vārdi. Kunga Melgaile darbu pie savas pirmās spēlfilmas Mana brīvība sāka pirms 7 gadiem. Laika gaitā un Ukrainas kara ietekmē filmē ir ieguvusi citu izteiksmi un atšķirīgus akcentus. Kinostāsts balstīts vēstures faktos un atmodas laiku rekonstruēt ir palīdzējuši Itas Kozakevičas laikabiedri. Viņu vidū Latvijas Tautas frontes pirmais priekšsēdētājs Dainis Ivans. Tā nav filma vienkārši par cilvēku, bet kurš arī ir, nu, kā teikt, piedalījies mūsu valsts tapšanā, mūsu valsts vēsturē. Un tas viss es vienkārši sajūtu, ka tajā viņas personībā ir tas, ko es vēlējos, lai tas mans stāsts arī būtu nozīmīgs Latvijas valstī, Latvijas tautai, Latvijas sabiedrībai. Un tas arī ir stāsts par sievieti. Gribas izcelt to viņas empātiju, jo tas... Man šķiet, ir ļoti liels retums politikā, politiķiem spēt būt empātiskiem. Drosme viņas, bet šī empātija tas ir tas, kas atstāja tādu ļoti labu garšu. Un gribas sevī šo pozitīvo īpašību arī pilnveidot aizvien vairāk un vairāk. Tas, man liekas, ļoti nepieciešami ir mums šodien vienam pret otru. Filmas pirmizrāde ir iecerēta 28. septembrī, tā ka gaidām un gatavojamies.